Vienojoties par kopīgu sadarbību un nepieciešamajiem pasākumiem uzņēmējdarbības vides uzlabošanai valstī, Politiskā apvienība Par labu Latviju valdes loceklis Ainārs Šlesers un Latvijas mašīnu būvs un metāla apstrādes rūpniecības asociācijas valdes priekšsēdētājs Vilnis Rantiņš parakstīja saprašanās memorandu. Saskaņā ar parakstīto vienošanos abas organizācijas iestāsies par nodokļu sloga samazināšanu darba spēkam, tā skaitā samazinot iedzīvotāju ienākumu nodokļa likmi līdz 20%. Tiks rosināts atcelt uzņēmējiem neizdevīgo uzņēmumu ienākumu nodokļu iekasēšanu avansā pēc iepriekšējā gada peļņas bāzes. Organizācijas uzskata, ka uzņēmumu ienākumu nodokļu iekasēšanai jānotiek pēc tekošā, nevis iepriekšējā gada finanšu rezultātiem. Saprašanās memorands paredz virkni pasākums Latvijas uzņēmumu starptautiskās konkurētspējas saglabāšanai, paaugstināšanai. Tā, piemēram, ražošanas attīstībā reinvestējamos līdzekļus plānots atbrīvot no uzņēmumu ienākumu nodokļa. Vienošanās paredz ievērojami paplašināt uzņēmumiem piešķiramo eksporta kredītu garantiju un eksporta apdrošināšanas apjomu, padarīt tos reāli pieejams katram Latvijas iedzīvotājam, arī atļaut uzņēmumiem piemērot atliktos nodokļu maksājumus par eksportējamajām precēm un pakalpojumiem ar termiņu līdz 60 dienām, kā tas tiek praktizēts daudzās Eiropas Savienības valstīs. Lai padarītu Latvijas uzņēmējdarbības vidi par pievilcīgāko Baltijas reģionā, abas organizācijas vienojās par nepieciešamību nodrošināt, ka normatīvie akti, likumi, ministra kabineta lēmumi, kas ietekmē uzņēmumu saimniecisko darbību, netiek ieviesti gada vidū, kad jau noslēgta līguma saimnieciskā gada prognoze ir apstiprināts. Pieņemto jauno normatīvo dokumentu spēkā stāšanos termiņu plānots noteikt vismaz 7 līdz 9 mēnešu laikā no tā publikācijas dienas, lai uzņēmējiem būtu iespēja saulaicīgi mobilizēt nepieciešamos resursus un prognozēt nākamā gada ekonomisko situāciju. Vienošanās starp Politisko apvienību Par labu Latviju un Latvijas mašīnu būvs un metāla apstrādes rūpniecības asociāciju paredz padarīt efektīvāku Eiropas Savienības struktūra fonda līdzekļu apgūves procesu, kā arī nosaka uzdevumus izglītības jomā.